Vakar, cienījamie skatītāji, ietrā šodienas jautājums un viens likums, viena taisnība visiem. Šo frāzi, kas rotās ien valdības sēžu zālē, citēja ģenerālprokurors, solot pie šī principa turēties, izmeklējot ekspremjera Kariņa speciālo reisu izmantošanas lietu. Vai iesaistītie varēs attaisnoties ar nezināšanu vai atšķirīgu likumu interpretāciju, un kāpēc prokuratūrai neizdevās panākt Eiroparlamenta deputātu imunitātes atcelšanu Andrim Amerikam un Nilam Ušakovam, par to ne tikai šokar saruna ar ģenerālprokuroru Juri Stukānu. Labvakar. Labvakar. Es jau ievadā pieminēju jūs vakar valsts kontrolas preses konferencē teikto, tomēr šo fragmentu vienu noklausīsimies vēlreiz. Es gribētu atgādināt un varbūt pat aicināt ministru kabinetu pirms katras ministru kabineta sēdes izlasīt, kas ir rakstīts virs ministru prezidenta galvas, bet ministru prezidents to neredz, jo viņš sēž ar muguru. Un tur ir rakstīts viens likums, viena taisnība visiem. Nu, ejot iekšā tajā zālē, ja paceļ acis uz augšu, tad arī premjers droši vien redz, bet jūs sakāt, viņš neredz, jo sēž ar muguru, vai ar to jūs tā kā gribējāt pateikt, ka jūs ieskatā Kariņkungs nav rīkojies atbilstīgi šai frāzē? Nē, nu, tik tālu, un tas nav saistīts tieši ar viņa rīcību. Šeit būtu jāsaka vērtējums par mūsu rīcību, vai tiesība aizsardzības iestādes spēj nodrošināt, vienu likumu, vienu taisnību, neatkarīgi no personas mantiskā stāvokļa, amata un tā tālāk. To mums pieprasa Satversme, un tas arī rakstīts, lai visi atceras, ka nav ārpus likuma neviens. Spēsiet nodrošināt? Nu, man nav neviens atmiņa gadījums, ka mēs to nebūtu spējuši izdarīt. Īpaši pēdējos 3-4 gadus, jā, ir pamats, un pierādījumus norāda uz kādas personas izdarītam pretieskam darbībam, mēs rīkojamies atbilstošu likumam. Nu, gan jau dažādiem cilvēkiem dažādas atmiņas, varbūt kāds ar jums par šo padiskutētu, bet par šo konkrēto gadījumu, lai būtu skaidrāk valsts kontrolas analīze, lielākoties bija par to, vai bija vai nebija pamatot izmantot šos speciālos reisus parasto reisu vietā, bet izrādās, ka regulējums vispār, ne nepamatotos, ne arī pamatotos gadījumos neparedz Latvijā izmantot šādus speciālos reisus, paredz tikai lidot ar komercreisiem, jā, biznesa klasē, bet tas arī viss. Vienlaikus valsts kancelēja uzskata, vismaz tā viņi ir pauduši savā paskaidrojumā. Valsts kontrolēja, ka tulkojot šo normu gramatiski, vēsturiski un kā tikai tur vēl nē, var uzskatīt, ka šie speciālie reisi ir pielīdzināmi biznesa klasei. Jūs redzat šeit vispār kaut kādas interpretācijas iespējas patiešām, vai jūs ieskatā šie ministru kabineta noteikumi ir nepārprotami? Nu, manuprāt, tiešām nav tikai četras pamatmetodas, var vēl dažādas meklēt teorija. Šajā gadījumā, manuprāt, nav variantu nekādā, lai pateiktu, ka mums arī šodien būtu paredzēti līguma reisi. Un šeit es gribu pateikt, vai tiešām Latvija ir unikāla valsts atkal, jo visa pasaule bija Covid un visa pasaule bija pandēmija. Un pirmais, nu, viens no momentiem, ko es lūdzu noskaidrot, nu labi, ja jau mēs tik unikāli, a kā citas valsts darīja? Un tāpēc mēs esam saņēmuši arī no Eiropas Savienības padomes ģenerāla sekretariātā instrukciju, kura numur 6. 2019. Gadā Eiropas Savienība veica instrukcijas grozījumus, un pirms grozījumiem bija paredzēts trīs transporta veidi – gaisa transports, personīga vai dienesta automašīna, vilciens, prāmes, autobus. Grozījumu rezultātā ir paredzēts ceturtais transporta izdevumu veids – gaisa transporta līguma reisi. Nu, Eiropa saprata, ka gaisa transports neparedz līguma reisus, palaboja savu instrukciju. Un, manuprāt, šis ir neapgāžams pierādījums, jo mums ministra kabineta noteikumi arī paredz gaisa transportu ar ierobežojumu. Un, ja kāds uzskatīja vai domāja, ka vajag līgumreisus, tā ar vienu teikumu to vajadzēja izdarīt. Nu, jūs vakar arī šajā kontekstā lietojāt tādu frāzi, ka, ja cilvēks ir pieskaitāms, tad viņam ir jāatbild par savu rīcību. Ko jūs tieši ar to šajā kontekstā domājāt? Nu, es vairs neatceros, kāds tur bija konteksts, bet no juridiska viedokļa mums ir četri elementi.
Un viens no elementiem, lai personu sauktu pie atbildības, ir subjekts. Un subjekts, ja viņš rīkojas apzināti, tad viņam ir jāatbild par savu rīcību un uzvedību. Un nekādi citi apstākļi nevar izslēgt viņa atbildību, izņemot likuma paredzētos gadījumus. Nu, un šeit droši vien, ka varētu kādam rasties diskusija par to, kas ir apzināti. Premjers līdz šim vienmēr ir apgalvojis, ka viņš par šo visu neko nav zinājis un ka viņš nekādus lēmumus nav pieņēmis. Tiesa, vakar šeit sēdēja premjera tā laika biroja vadītājs, kurš pateica, ka tieši premjeram ir bijis galvārds tajā visā. Nu, valsts kontrole savā ziņojumā tā arī nespēja norādīt uz konkrētiem atbildīgajiem. Jūs redzat, ka spēsiet? Nu, nevis spēsim, mēs viennozīmīgi atbildēsim, jo šeit nav cita varianta. Ir konstatēt, ka pret tiesiski neatbilstoši likumam, nu, ministru kabineta notiekuma šajā gadījumā, ir izlietot valsts līdzekli. Līdz ar to, kāds par to ir lēmis, kāds ir maksājis. Un mūsu ir pienākums to noskaidrot, jo nevar būt tā, ka viņi paši pa sevim kaut kur tie līdzekļi aizlidoja. Tāpēc mēs viennozīmīgi to izvērtēsim un noteiksim katru konkrētu personu. Un jūs ļoti pārējais teicēt, es arī vakar skatījos un brīnījos, nu kā tad neviens ne par ko neatbild. Tā valsts pārvalde nevar būt. Kāds par kaut ko atbild. Jūs teicāt, kāds ir lēmis un kāds ir maksājis, bet nu, ja par to lēmumu šoreiz lidosim tā vai citādi, ja tās ir vienkārši mutiskas sarunas un tur nekāda rakstiska lēmuma nav, vai gal galā vienīgais vainīgais nebūs tad valsts kancelējas vadītājs, kurš ir gal galā apmaksājis to rēķinu? Nu, redziet, tiešām es arī paskatījos, arī mēs veicot pārbaudi pētīm normatīvus aktus, ir valsts pārvaldes iekartas likums, ir ministru kabineta iekartas likums. Manuprāt, tur viss skaidri ir noregulēts un ir pateikts, kurš ko dara, bet papildus vēl ir nolikumi un reglamenti, ko jau apstiprina par valsts kanceleju, par ministru prezidenta biroju. Līdz ar to mums visa šī atbildība jāsaliek un attiecīgi pretim personas un nākošā elite ir darbība, rīcība un lēmumi. Un tad viss saliksies pa plauktiem. Bet es nešaubos, ka jūs noteikti vēl turmākā šīs lietas gaitā dzirdēsiet frāzi, ka mēs domājām, ka tas, ko mēs darām, ir likumīgi, tas kaut ko attaisno? Personas motīvi vai personas attieksme var ietekmēt soda veidu un soda apmēru. Bet ne to, lai atzīst vai neatzīst par vainīgu? Jā, tad es atgādināšu visiem. Mums ir viens likums, kura ir rakstīts. Likumu un ministru kabineta noteikumu nezināšana neatbrīvo no atbildības. Tas ir likuma teksts. Valsts kontrole nosauca konkrētu summu, tur virs 200 tūkstošiem viņu vērtējumā nelikumīgi iztērētas valsts naudas, bet nu, es saprotu, ka tur viņi nav ieskaitījuši tos lidojumus, ko uzskatīja, ka nu, tur varbūt bija pamatot meklēt šīs alternatīvas, nav ieskaitījuši Covid laika ārkārtējās situācijas lidojumus, atzīstot, ka jā, toreiz jau arī tas likums bija tieši tāds pats, bet nu labi, varbūt pieņemsim toreiz kaut kāds izņēmums, bet jūs uz to skatīsieties plašāk visi lidojumi? Tas nozīmē, ka tā summa 220 tūkstoši tā varētu vēl augt? Šobrīd viennozīmīgi es neatbildēšu, bet teoretiski, ja mēs skatāmies, likuma normas nav, līdz ar to viss, kas ir izlietots, ir pretiesisks. Bet skaidrs to mēs varam vērtēt, pie vissliktākā gadījuma galavārdu pateiks tiesa. Bet mums ir jāskatās, jo to nosaka atkal Latvijas likums, ka publiskas personas līdzekļus var iztērēt tikai balstoties uz normatīvu akta pamata. Šāda pamata šobrīd nav. Punkts. Lai nu kāda tā summa gal galā nebūs vai kādam tā būs jāatmaksā? Saskaņā ar likumu, ja ar pretiesisko rīcību nodarīti zaudējumi, tad tiesa var piedzīt visu summu no vainīgas personas. Bet nu tad vēl šo pabeidzot par tām potenciāli atbildīgajām personām, uz kurām tagad jūs skatīsieties, jūs vakar teicāt, lai Google pameklē tos vārdus, bet nu tad tas loks varētu būt tā. Tad ekspremjers Krišjāns Kariņš, atstādinātais valsts kancelējas vadītājs Jānis Cickovskis, un tad Kariņa kunga birojam bija divi vadītāji tur šajā laika posmā, Jānis Patmalnieks vēl arī neilgi pirms tam Ieva Zīberga. Vēl citi cilvēki pareizi tie ko nosaucu? To es arī vakar pateicu. Ņemot vērā vakar sniegtas skaidrojumus šeit, tieši tā, tas ir bijušais ministru prezidents, ministru prezidenta birojs, jo mēs šobrīd nevaram pateikt konkrētas personas, cik tur daudz,
Un valsts kancelē ne tikai direktors, bet tur vesel, kas saka, process, un mums jāvērta katras amatpersonas atbildība un rīcība.